Domājot par 18. novembrī, šis jautājums, kāpēc tieši tajā brīdī, un nu, vai tā ir tāda nejaušība, šis datums vai likumsakarība, droši vien šis jautājums jāsadala divās daļās. Viena daļa ir ideja, un skaidrs, ka tā ideja nav nejaušība. Drosmīgākie prāti šādas domas izteikuši jau 20. Gadsimta pašā sākumā. Ideja gan sākumā nebija tik populāra, taču līdz ar Pirmo pasaules karu viss mainījies. Runas sākušās jau visai konkrētas. Gadu pirms proklamē Latvijas Republiku, Valkā tiek nodibināta Latviešu pagaidu nacionālā padome, kura nu, teiksim, izsaka, ka tās mērķis ir pilnīgi neatkarīgas valsts dibināšana. Tātad tas ir par ideju. Par šo praktisko realizāciju, protams, ka tajos apstākļos tas nav iespējams, jo 1918. Gada sākumā visu Latvijas teritoriju ieņem Vācijas armija. Kāpēc tieši 18. Novembris ne ātrāk, ne vēlāk? Tas ir tādēļ, ka 11. Novembrī 1918. Gadā, tātad nedēļa agrāk, ir Rietumu frontē beidzies Pirmais pasaules karš, ar Vācijas zaudējumu beidzies. Nu, tā kā Vācija Rietumu frontē kara ir zaudējusi, ir skaidrs, ka būs pārmaiņas. Latvijai tas bijis brīdis, kad pavēries tā saucamais iespēju loks. Dažu dienu laikā Latviešu politisko partiju pārstāvji izveido institūciju – Latvijas tautas padome. Nu, un viņi sēžas pie viena galda un 1918. Gada 17. Novembrī uzraksta kopēji tautas padomes politisko platformu, nu, kurā nosaka tos pamatprincipus, pēc kādām būs veidojama Latvijas valsts. Izvēlas augstākās amatpersonas – Kārli Ulmani par pagaidu valdības vadītāju un Jāni Čaksti par priekšsādātāju. Pa nakti steigā gādā dekorācijas un drukā ieejas kartes svinīgajai sēdēji 18. Novembrī, kurā paziņo par Latvijas Republikas proklamēšanu. Ja mēs domājam par to situāciju, kāda ir 1918. Gada novembrī, tad nu, mums ir tādā ikdienišķā līmenī, protams, mēs varam iedomāties, ka tajā brīdī jau vairāk kā 4 gadus ir plosījies karš, tad sabiedrība ir totāli no šīs situācijas nogurusi. Latvieši 1918. Gadā faktiski ir nu, ārkārtīgi bezcerīgā stāvoklī. Jo karš tas nozīmē arī bēgļu gaitas, nu, teiksim, apmēram 700 tūkstoši, tas ir milzīgs skaidrs, 700 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji Pirmā pasaules karā ir bijuši spiest pamest savas mājas, daži ir tepat apmetušies citu vietu Latvijas teritorijā, nu, apmēram puse no šiem 700 tūkstošiem vai mazliet vairāk ir devusies uz Krieviju, kur plosās pilsoņu karš starp Ļeņina atbalstītājiem un tiem Ļeņina varas pretiniekiem, jeb tā sauktajiem baltajiem, un tam visam pa vidu ir šī latviešu savienība. Skaidrs, ka šī Latvijas valsts dibināšana, nu, tā ir nu, tāda cerība arī šajā bezcerīgajā situācijā, nu, ka, teiksim, kaut kas beidzot mainīsies. Šīs pārmaiņas nākušas grūti. Jau nākamajā dienā padome sāka budžeta veidošanu un darbu pie aizdevumu iegūšanas ārvalstīs. Nu, ja mēs iedomājamies, mums ir jauna valsts, nu, tad Latvijas valsts kase sākumā esot bijusi vienkārši kaste, nu, naudas lāde, teiksim, pavisam vienkāršā nozīmē, ja, tad nu, tas ir pirmais solis. Arī starptautisko attiecību dibināšana, bruņoto spēku formēšana, jāpieņem bija visdažādākie likumi. Drīz pēc tam notika cīņas Latvijas neatkarības karā, pēc kura notikušas pirmās vēlēšanas, īstenot agrārā reforma un izstrādāta satversme. Un jau ap 1922. Gadu valsts sākusi funkcionēt tādā veidolā, kādu mēs to pazīstam šodien. Santa Adamsone, Mārtiņš Jakobsons, RTV.